Re, viss ēters ir te! Valdību veidojošo partiju sanāksmē šobrīd vēl turpinās diskusijas par atbalsta mehānismiem iedzīvotājiem apkurs izmaksu cenu kāpumu kompensēšanai. Ekonomikas ministrijas sagatavotais regulējums paredz kompensāciju varēs saņemt nevien cilvēki, kuri mājokļus silda ar elektrību, dabasgāzi vai centrālu apkuri, bet arī tie, kuri kurina ar malku, granulām vai briketēm. Tādēļ kopējo atbalstu summu plānots palielināt no sākotnēji pieteiktajiem 350 līdz 450 miljoniem eiro. Un plašāk stāsta kolēģis Ģirds Zvirbulis. Iecerēts, ka mājsaimniecības, kuras mājokļus silda ar siltumsūkņiem, varēs saņemt kompensāciju par elektroenerģijas patēriņu virs 500 kWh. Kompensācijas apmērs būs 50% no tās elektrības cenas daļas, kas pārsniedz 16 centus par kWh, bet tas nebūs lielāks par 10 centiem par kWh. Lai pretendētu uz šo atbalstu, pašvaldībā jāiesniedz apliecinājumus par uzstādītu siltumsūkni. Atbalstu varēs saņemt par periodu no 1. Oktobra līdz nākamā gada 30. Aprīlim. Savukārt mājsaimniecības, kas apkurē izmanto dabasgāzi, varēs saņemt kompensācijā 3 centus par katru patērēto kilovatstundu. Šāds atbalsts gan pienāksies tikai tiem klientiem, kuru mēneša gāzes patēriņš ir lielāks par 21 kubikmetru. Atlaide automātiski tiks iekļauta gāzes rēķinos par periodu no 1. Jūlija līdz 30. Aprīlī. Automātiski atlaide no 1. Oktobra līdz 30. Aprīlim tiks aprēķināta arī centrāla apkuras pakalpojumu saņēmējiem. Tās apmērs būs 50% no cenas, kas pārsniedz 68 eiro par megavatstundu. Granulu un brikešu lietotāju kompensācijā varēs saņemt pusi no tās granulu cenas daļas, kas pārsniedz 300 eiro par tonnu. Līdzīgs mehānisms arī malkas apkuras lietotājiem – pusi no cenas daļas, kas pārsniedz 40 eiro par baram kubu. Malkas, granulu un brikešu lietotājiem atbalstu iespējams saņemt jau par periodu kopš šī gada maija mēneša. Taču, lai to saņemtu, pašvaldībā jāiesniedz pirkumu apliecinošs dokuments. Tādēļ īpaši svarīgi malkas piegādātājiem pieprasīt izsniegt čeku. Ģirds Zvirbulis, Artems Kočarjans, Latvijas televīzija.